mērķi, prāta vēders mērķi. Pārspēt visus. Vispār visus. Vecs vīns jaunā pudelē. Pārspēt. Veltīt vienam no visizcilākajiem izgudrojumiem pasaules vēsturē. Manifests. Rekviems. Eiropas dimensija, identitāte. Dzīvā grāmata, dzīvā Eiropā. Otrais Gutenbergs. 1514. Gada izcilība renesanse. Parādīt satura pārnozīmību par mediju, parādīt laikmetu bagātību, šokēt. Nevar apgalvot, ka mēs esam sasnieguši visus mērķus, bet rezultāts ir tuvu tam, un tieši šodien. Tāpēc ir svēta visiem tiem, kas ir strādājuši pie šī projekta, kas ir ticējuši, ka mums izdosies un izdarījuši maksimāli to, ko mēs esam iecerējuši. Vai tā būtu Strāsbūra vai Minhena vai Vīne, Kopenhāgena un citi kolēģi, kas arī šo izstādi redzēja un kas piedod arī atbalstīja mums izstādi ar savu saturu. Patiešām es no visu sirds varu pateikt, viņi ļoti augstu novērtē šo darbu. Senējos tekstos robežas starp reālo un fiktīvo ir plūstošas. Mēs to neapdomīgi saucam par vēsturi. Kā domas un rīcības liecinieks, katrs no kataloga aprakstītajiem senajiem tekstiem ir īsts un patiesis. Pagātnes pasauli klusē, ja to neuzrunā. Tāpēc kataloga mēģis ir, pieticīgi izsakoties, modināt lasītājos interesi par šī plašu un ļoto perspektīvu un sēdētu.